Spēks, izturība, vīrišķība un mērķtiecība. Tas viss bija jaušams nu pat aizvadītajā Madonas noda atklātajā čempionātā klasiskajā spēka trīscīņā, kas vienlaikus bija arī Latvijas kausa trešais posms. Trīsciņa sastāv no trīs kustībām. Šeit jūs redzēt tikai pietupienu, pēc brītiņa būs spiešana guļus un vilkme. Tas ir daudzu sporta veidu pamatbāze kā vingrinājumi, gan vieglatlētiem, smagatlētiem. Pietupiens, vilkme, tie pamat vingrinājumi, un tos arī visi taisa. Un šeit ir iespēja notestēt cilvēka vispārējo fizisko spēju, cik viņš ir spēcīgs, jo ir trīs pamatbāzes vingrinājumi. Un ja tu viņos visos trīs esi stiprs, tad esi stiprākais. Tā nav ne kaušanās, ne tīrs spēks, ko tu vari pacelt. Kopumā sacensībās piedalījās 8 komandu, 55 sportisti, 13 svara kategorijās, tostarp Gulbenes komandas pārstāve Madoniete Ilona Grīga. Šīs ir manas pirmās trīs cīņas sacensības šodien. Tas man tāds pirmais kucēns līdzināmais. Es jūtos veseli, es eju līdz laikam, es redzu, ka arī gan gados cilvēku veterāni šeit nāk un darās, un nāk jaunieši, un ir īstenībā prieks skatīties to, ka jaunieši nāk sportā, nevis jaunieši iet visu kaut kur un dara ne to, ko vajag, un šis ir tāds laba alternatīva mūsdienām, laba alternatīva tam, ko darīt brīvajā laikā. Sieviešu grupā svara kategorijā virs 84 kg ar rezultātu 147,5 kg Ilona izdevās izcīnīt otro vietu, pirmo atvēlot Marikai Magaziņai. Ņemot vairāk, ka Ilona spēka sportā aktīvi trenējas vien no augusta, sasniegtais un kopumā gūtais veselībai un dzīvespriekam viņas prāti ir nenovērtējams. Spēka sports un visa tā darīšanā šeit un tā atmosfēra un būšana motivē mani dzīvei, jo pēc šīm sacensībām jūs redzat atmosfēru, jūs redzat, ka ir ok, ir draudzīgi, ir feini un visi iet un dara to, ko var. Tas ir tieši tas, kas pēc tam tu nākamajā dienā jūties feini, ka tu esi kaut ko atnācis, izdarījis, uzcēlis, ka tu esi vesels, ka tu to vari darīt un tu tiešām jūties forši. Kā atklā Ilona iedvesma savots aizrautībai ar spēka sportu, nenoliedzam ir vīrs Raimonds, kura sportiskā pieredze mērāma jau gadu desmitos. Es ar šo nodarbojos, teiksim, jau ļoti sen. Būtībā sports man patīk no bērnības kā tādas. Es daru visu, jebkādu sporta veidus, bet šis man tagad manējais, kā saka, dzelži, tas ir labais. Tas ir forši vienkārši, tas ir kaut kāda dzīves jēga. Man tas patīk vienkārši. Kā dzīst Latvijas powerlifting federācijas izpildu direktors Ārnis Rukmanis, interese par šo sporta veidu vērojama dažādās vecuma grupās. Aktīvi ir veterāni, mazliet lielāku atsaucību vēlētos no jaunatnes. Par cik šobrīd ir daudz jaunu sporta veidu Latvijā ienākuši, tai skaitā, kā piemēram, viens no spēka izturības sporta veidiem crossfit. Varbūt daudz tie, kas bija aizraujušies ar šo te svaru stieņu, spiešanu, vilkšanu un pietupienu ir pārgājuši uz šo te crossfitu. Un tādā veidā tie jaunajiem teiksim, ļoti liela izvēle. Viņi nevar tendēties tikai uz vienu sporta veidu, un tāpēc sanāk tā, ka citi sporta veidi mums viņus nedaudz nozor. Taču situācija kopumā tiek vērtēta kā visnotaļ pozitīva. Pagājušajā gadā tika uzorganizētas tieši Latvijā vairāk kā 80 sacensības. Tas kopā ar visiem tautas sportiem, kurā ir iesaistījusies Latvijas powerlifting federācija. Tā kā mēs tikai ejam uz augšu. Ir arī atbalsts valstiskā līmenī. Paldies sporta un kultūras departamentam, kas mūs ir atbalstījis daudzus gadus, kā arī Rīgas doma ļoti daudz ir palīdzējis, un arī pašvaldības, kurās šīs sacensības tiek organizētas. Tostarp Madona, kur jau vairākus gadus pēc kārtas tiek atklāta tieši spēka trīscīņas sezona. Madonā līmenis nav sliktāks kā visā Latvijā. Es pat teiktu viens no top līmeņiem, jo šodien ir sapulcējušies tu pie 60 dalībniekiem, priekš pirmajām sacensībām šogad, kas tieši spēka trīscīņā, jā. Tas ir pietiekami liels skaits sestdienā tādā laikā, atbraukt, kad citi varbūt atpūšās, bet atbraukt un nostartēt. Šeit nenoliedzami sava loma arī iespēja kvalitatīviem ikdienas treniņiem, kas Madonā visnotaļ tiekot nodrošināta, īpaši motivējot tieši jauniešus. Trenēties jau principā var sākt pat jau zem 14 gadiem, bet startēt drīkst no 14 gadiem jaunieši. Trenēties Madonā ar iespēju sporta centrā, kaut kur te pats Slavīgs treneris ir Filipovs un arī otrajā vidusskolā. Šeit pat pagrebiņā skolas ielā 10 var nākt trenēties visi. Un arī vidusskolē pat ir pulciņš smagatlētīgs, tā kā
jauniešiem ir, kur trenēties, tikai vaig nākt un cilāt svarus. Jāpiebilst, ka sacensības organizē biedrība SCK Madona sadarbībā ar Latvijas Powerlifting Federāciju un Madonas noda pašvaldību. Tās atbalsta Latvijas Republikas Izglītības un Zinātnes ministrija, Madonas noda dome un uzņēmēji.